Hiacinte. Kādreiz likās, ka nav tādas varas, kas spētu iedragāt dieva Apolona un valdnieka dēla Hiakinta draudzību. Stalto skaistuli Hiakintu Apolons bija iemīlējis kā brāli, un visi viņus uzskatīja par nešķiramiem. Dzeva dēls mīlēja skaistumu un katru rītu uzkāpa kalna galotnē, lai sveiktu sauli, kad tā pieceļas no jūras gultas, kur bija atdusējusies no garā ceļa ap zemi. Šajos gājienos viņu arvien pavadīja Hiakins. Pavadījuši sauli, viņas gaitās jaunēkļi gāja aplūkot ganāmpulkus, kas mielojās rasainajā zālē. Un laimīgs bija tas lopu bara īpašnieks, kura govis un vēršus apsvētīja Apolons. Viņi staigāja gar briestošajām druvām, un kur vien laukam bija slīdējis pāri Apolona skatiens, tur togat ļaudis ievāca bagātu ražu. Vakarpusē viņi gulēja ozolu birzī un klausījās, kā Eols spēlē savu kokli, bet vakaros Apolons sapulcēja ap sevi dzejniekus un tie lasīja viņam priekšā ādas skaistumam, draudzībai un mīlestībai. Mans dievišķais draugs, es tev pateicos, ka esmu laimīgākais cilvēks mūsu zemē, Hiakins katru dienu apgalvoja, un šajos vārdos nebija ne kripatas liekulības, palikšķības. Reiz abi skaistuļi, cilvēks un dievs, ilgi kavējās upmalā. Viņi ķerstīja zilās spāres, kas laidelējās pa niedrēm, peldējās, sacentās diska mešanā. Viņi jutās labi divi vien, tik brīnišķīga bija viņu draudzība. Laikam viņi bija kļūši pārāk trokšņaini, jo no ūdens iznira nimfa un apsauca viņus. Ei, jūs trakuļi, vai nevarētu drusku klusāk? Mans tēvs pat labam guļ diendusu. Apolons nolaida metienam pacelto roku un pagriezās uz upes pusi. Ko viņš tur ieraudzīja? Skaistuli, kādas nebija pat starp dievu meitām. Seja balta kā piens, mati zaļa kā ūdens zāles, krūtis kā dzidri āboli. Pārsteigumā viņam disks izkrita no rokām un ieripoja upē. Kas esi tu daļā? Un kas ir tavs tēvs? Apolons jautāja. Mans tēvs ir šīs upes dievs, un es esmu viņa meita Dafne, nimfa lepni atbildēja. Arī dievi mēdz iemīlēties no pirmā acuzmetiena, un tā šoreiz notika ar Apolonu. Viņam likās, ka gaiss kļuvis vērsmīgs, un tikai upes ūdeņi var sniegt veldzi. Ja upes dieva meita nebūtu ar mieru nākt pie viņa uz zemes, viņš bija gatavs pamet skaistos saulēktus, leknās druvas, bija gatavs nekad vairs neredzēt Eola koklēšanu, dzejnieka ādus skandēšanu, jā, pat no Hiakinta draudzības atteiktos un dzīvotu kopā ar Dafni, lai arī kā iegātnis sievas tēva ūdeņu valstībā. Dafne, tu daļākā starp daļām. Es esmu saules dievs Apolons. Nāc un dalies ar mani mīlestībā un valstībā, Apolons aicināja nimfu. Dafne papurnāja slapjos matus, un saulē zvīļojošās ūdens lāses afvie mirdzošo kroni ap viņas galvu. Tu esi dzimusi valdniece, un pat skaistā Helēna nevar sacensties ar tevi sajūsmā, iesaucās Apolons un pastiepa rokas pēc Dafnes. Tu esi pārāk kars. Tāpat kā tava saule, nimfa paslēpās zem ūdens, un tikai viņas seja šūpojas straumē, kā balta ūdens roze. Dafne, ja tu nenāc pie manis, es eju pie tevis, skaislē iededzies neatlaidās Apolons un grasījās ielikt upē. Pagaidi, neplunkšķi ūdeni, mans tēvs guļ, un ja viņu nelaikā uzmodina, viņš kļūs niknis uz sabangu upi tā, ka visas laivas gāžas apkārt. Dafne nobrīdināja Apolonu. Un domāja, ka paķircināt ugunīgo dievu, lai atvēsinātu viņa vērsmīgo mīlestību. Ieraugot Hiakintu, viņa acumirklī sagudroja viltīgu plānu. Sameklējusi upenes dibenā Apolona pazaudēto disku, viņa izsvieda to krastā un teica, lai pārces izšķir mūsu likteņus, sacenties diska mešanā, kurš trīs reizes aizmetīs disku vistālāk, tam es dāvāšu savu mīlestību. Nabaga Hiakins. Viņš no sirds vēlēs, kaut draugs iegūtu kāroto laimi,
bet laikam Apolonam aiz uztraukuma drebēja roka, jo divi metieni viņam nepadevās. Tur pretī Hiekins, lai kā centās mest vēl sliktāk, tomēr pārspēja draugu. Trešo reizi Hiekins vairs nedabūja mest. Trakuma pārņemts, Apolons atvēzēs un labi nomērķējis trieca disku pret viņa galvu. Hiekins saļima un aizmiga mūžīgā miegā. Kad valdnieka kalpi aiznesa viņa nedzīvās miesas, zālē palika asiņu lāma. Dafne jutās satriekta. Viņa, tikai viņa bija vainīga cēlā jaunekļa nāvē. Savā piekprātībā viņa bija izraisījusi dievā dusmas, kurām par upuri krita cilvēks. Vakarā, kad pār cipresēm uzaus apaļš mēnesis, Dafne ar draudzenēm izkāpa no upes un ar svecītēm rokās gāja uz nelaimes vietu, lai aizvadītu mūžībā Hiekinta dvēseli. Viņas nesa baltas un sarkanas, zilas, rožainas un dzeltenas svecītes, aizdeda tās pret mēnesi stariem un sasprauda zemē, kas bija piemirkusi ar Hiekinta asinīm. Pēkšņi viņas pamanīja no netālās biržas izskrienam gaišu stāvu. Tas skrēja vēja ātrumā un jau pa lielu gabalu izstaroja ugunīgu svelmi. Nimfas bēgam, tas ir Apolons, iekliedzās Dafne un sāka skriet. Nelaimīga upes meita, kā viņai pašai atriebās pārce, samulsinādama prātu un parādīdama nepareizu virzienu, nevis uz upi, bet uz klaju lauku. Karsta vēja pūsma jau dedzināja viņai papēžus. Kaisla elpa skāra kaklu. Kur gan vairs izbēgt no neprātā pārņemtā saules dieva? Izmismā Dafne noskaitīja trīs vārdus, piesaugdama savu likteņmāti un lūdza pārvērst viņu lauru kokā. Acumirklī viņas vēlēšanās piepildījās un Apolona priekšā izauga laurs. Dievi, tāpat kā tirāni, nekad nejūtas vainīgi, pat tad, ja kļūši slepkavas. Apolons neieguva Dafni, ar vien vēl jūta greizsirdību pret Hiekintu. Viņš nogāja, drauga bojājies vietā un ar vienu rokas vērzienu apdzēsa svecīšu liesmus. Šeit viņš vairs neatgriezās un tāpēc nezināja, ka svecītes uzziedēja, kā puķes un liesmu vietā tās virmoja smaržas, spēcīgas, kā neizdzīvotas jaunības sauciens pēc laimes – Hiecintes.